skatos, visi kemperi visur ir izlietnes. Nu, man tā izlietne, va, cik es braukāju, nu, 100 gadu nav vajadzīgi. Es kaut ko, va, citreiz ir neērtības izmazgāt kaut kādus traukus, tāpēc, kad ar vienu roku jātur bačuks, lai palietu, vai ne, un to, tāpēc es izdomāju, speciāli sameklēju vienā celtniecības veikalā šitādu klausulīti, un uztaisīšu te caurumiņu, ķipa tā, un pavelc uz āru, ķipa, lai ieslēdz slēdzīti, nomazgā krūzīti, vai ne, ja vai, tad es izvilkšu ārā, piekabināšu te, un spontam var arī ieiet kaut kā dušā nomazgāties, nu, par lielām tam līdzīgi, vai, nu, kaut kā kājas noskalot pēc jūras, nu, tādu, un atpakaļ. Arī šitās pašas trūbas, vai ne, nu, protams, ka var paņemt vienkārši ir tādi spainī ieliekami gals un nomazgāties, vai 5 litra, ne, bet gribas jau tā, lai būtu pa skaisto, pa zolīdu, un nemeklēšu lielāku vietējos variantus. Nu, vot, un lai šito lokano trosu dabūtu iekšā, uztaisīju tādu schēmu. Man, karuči, jāuztaisa tāda tvertne sāniņā, apmēram viņa tur lien iekšā. Nu, laikam, ka taisīšu vot no šitāda paša materiāla, divus izgriezīšu un pa vidu. Salikšu kopā, nu, kaut kā tam līdzīgi, kaut ko mēģināšu veidot, lai vismaz braucot grab, nu, gan jau, ka negrabēs, uztaisīsim visu, kā vajag. Es nezinu, kā sanāks, tad jau, nu, bet šitāda doma ir, visu darīšu, bačuks ir nopirkts, viss jau ir izdarīts, tā kā tikai jāņemās un jāstrādā un uz priekšu. Nu, it kā jā. Un tik daudz viņš uz āru nebūs. Tik daudz viņš nebūs, viņš būs tu vairāk uz turienu. Rojci, iesi dušā? Jā, iet bišķiņ šatad nomazgoties, jā. Nu, kaut kā tā, duša mums ir gatava, jau var teikt, gandrīz viss tā kā vajadzīgs. Čik-čik, bet te viņa uzkārsies, ja vajadzēs nomazgāties, viss būs kā vajadzīgs. Šitiem te... Izurbu caurumu pagaidām ar sudraba krāsiņu nokrāsoju. Roj, tu viņi man traucē ar vienu roku grūti dabūt atpakaļ. Nē, aizgāju šķērsām, bet man te nāk starpsieniņa, kur uztaisīju šitādu te no kniedēm. Šitien vats paiesklāt. Saprot, es biju domājis vienkārši uz slēdzīti pavelc ārā, slēdzīti ieslēdz. Viņa teikt, kemperiem LV lūdzu tev ar visu smuku krāniņu vai ne, ar visu. Ataisi vaļā un slēdzīts un padod uzreiz uz motoriņu un regulē spiedienu. Saproti, visu, ko tu domā, to pašu šļauku. Brīn, nu, tā ir pārtikas normāla šļauka. Roj, tu, ai, viņa tur apakšā pieaķieta. Un tas pats arī kanalizācijas. Nu, es neko citu nevarēju atrast kā kemperiem LV. Vot tev lūdzu. Vienīgais, ko es nopirku santehnikas veikalā, tas ir pārēju no šlangas uz dušiņu. Pārējais to pašu bačaku. Brīn, nu es nekad mūžā pa 70 eiro neņemtu plasmasa bačaku. Ja jūs iedomāties, ko es tikai neizskatījos, ka es uzreiz viņu nopirku, tāpēc, ka cita varianta nav tur. Santehniķis Jānis parādīs dušas uzstādīšanu no apakšas, lai jūs redzat. Šitā trubiņa, kas ir ūdens piegādes trubiņas, viņu ielaidu šeit iekšā. Augšā jūs jau redzējāt apmēram, kā viņi tur aiziet, vai ne? Un aptuveni šitā te viņu din-din-din-din gar bāzes gāzes baloniņu, gar bāzes gāzes baloniņu. Un te jau no otras puses no pievienojās otra truba, vai ne, kas, pa kuru es leju iekšā ūdentiņu. Uzliku tādu kembriku, pa cik viņi izskatās, man tāda drusciņ trauslāka nekā ūdens truba, vai ne? Un tālāk es ar saspiedējiem, nu, es nezinu, nekas jau nav mūžīgs, bet, nu, es domāju, kad visam vajadzētu turēties un smuki tīri, vai ne? Un tālāk aiziet tevis uzliku uz vadiņa kembriku, vietām aizmirsis esmu uzlikt, ne, kā sāku karsēt, tā viņš sarāvās. Kā aiziet uz turieni, un šeit bačuks. Bačuks 24 litri, vai ne? Šitien, kur es viņam uztaisīju pārplūdi, kā pilns, viņš stek vienkārši ārā. Nu, var just, ka lej iekšā, tad jau lēnāk sāk iet un var skatīties. O, jau te kā ārā, nu skaidrs. Nu, apmēram 4 bačukus. Šitien es vienkārši uzsmērēju bišķiņu saļidoļčiku sviestiņu, lai mazāk rosiņas. Te es paņēmu no bāka stiprinājumus.
Šitos ar samareziem piemaucu klāt, vai ne, no sāna viņam uz leju spiediens nekāds nebūs, bet šeit es izurbu caurumiņu, vai ne, uztaisīt tāds kembriks, lai tā skrūves neaizrūsē ciet, vai ne, un tur gan, nu, ja vajadzēs ņemt nos no saloniņu, vajadzēs pieturēt uzgrieznīt, un uzliku vēl tādu, zini, nu, lai no kaķa, ka nenāk karstums tik daudz uz bačaku, nu, droši paliek nedroši, Ar to ar nojājos pusdienu, bet ir skaisti, vai ne? Nu, kāpēc ne? Es nevaru vienkārši izturēt, ka mašīnā tādas tukšas vietas ir aizmugurējo šļakstāmo. Es nekad neizmantoju un pilnīgi muļķīgi, bet nu, šī tāda ģelama, es domāju, man baigi rullēs pa vasaru. Man, ot, nu, skaisti, man liekas, viss notiksies. Tad jau nāks vasara, testēsim. Kādi vējiet? Atvedām, lai paskatās. Jā, bet kas ir būt krūtāk? Jā. Nu, kas var būt labāks par šo vienkārši? Elementāri. Jā. Jau, pat neticēju, ka tā... O, es jau beidzās 5 litri. Tā, jāpamēģina, cik mana dušiņa ilgi es varu minūtes iet dušā. Ieslēdzam chronometru. Nu, uz pilnu klapi. Jāstās, vai... Vai kaut kādu pusstundu var iet vannā. O, 20 sekundes vēl var paspēt nomazgāties. 2 minūtes un 15 sekundes. Vēl mauc pilnā strīpā. Trauku mazgāšanas režīms. Jau, davai liekam stavkas uz tik minūtēm. 5, ja? Vaļin. Labi, davai tad es 7. Kam būs tuvāk? Jā, nopēr tādu smuku chromiņu, lai var bīdīt viņu pa vāku. Ā, tu vinnēji! Beidzās! Ei, viņi tā, un uz cik beidzās? 4.50. Nu, 5, tu 10 kā trāpīji. Karoče, 5 minūtēs jāuzspēj visu ģimeni nomazgāt, un tad ir kārtība. Publiski ir jāiet kopā visiem. Nu, kaut kā šitā nopakoju, un var teikt, kad mans projekts duša jāuzliek apšivačka šito vēl kādu pakojumiņu. Varētu teikt, kad ir pabeigts. Да, капичиню-пачиню.